Nemēs palīdz, es mums acīt piespas liet Man liek pāri gaisa ņem Un atpakaļ vairs neatgriezt It tagad sirds sāpes Šodien nebūšos piemājīgs Jo mīlās lāpes Atkal jūsu neprātīgs mazliet Cilvēki visu laiku skatos pa lielam. Visu laiku. Iespīlu, kas viņš tevi redzēs. Tu esi uz lielās skatos. Tas pats arī, vai tu muzicēji uz ielas kaut ko, vai tu muzicēji uz ļoti lielās skatos. Ja? Īsti atšķirības nav. Nu, man šis, kāpēc es eju uz ielas, tas ir tāpēc, lai es Lai pārvarētu iespējams atkal kaut kādas bailītes iekšējās, ja, lai nu, nebūtu tā, ka no kaut kā baidies arī tā ikdienā. Ja, un es domāju, ka uz ielas tā ir ļoti liela skatuve, nekurš katrs mākslinieks spēs uzkāpt uz tās lielās skatuves. Ja. Varētu būt, ka ir dažādi, jā, ko cilvēki par mani padomās vai kaut kā tā, bet, nu, jāatcerās tas, ka tomēr es arasu cilvēks, un, ja es varu dot cilvēkiem kaut kādu patīkamu emociju, ja, vai jums maidu, vai varbūt iespējams arī kaut kādu pārdzīvojumu, ja, vai, kā saka, kaut vai to, jā, labā cilvēka sajūta, ka viņš ziedo, piemēram, naudiņu, ja viņš, nu, noziedo, bet viņš jūtās, ka viņš ir forši, nu, kā labs cilvēks, vai ne? Viņš ir noziedojis. Ja, un tur arī tas ir tas skaistais. Madonieši tevi bieži redz. Madonieši mani bieži redz. Tas arī citās pilsētās? Es braucu arī uz Cēsī, man patīk Cēsu aura. Esmu bijis Jēkabpilī, Ogrē. Nu, varbūt citas pilsētas man varbūt nav tā īsti uzrunājušas, ja, varbūt ar savu arhitektūru vai kaut, nu, kaut kādām tādām lietām. Ja. Madona jau primāri ir tā, ka te ir tā sakņu pilsēta, ja, kad blakus ir gaiziņš, blakus ir tās lietas, kas liekas tuvas un pazīstamas. Kaut gan ir arī ļoti interesanti aizbraukt uz citām pilsētām un saskarties ar cilvēkiem un saprast viņu domas par mūziku kā tādu. Ja. Īstenībā jau, kā saka, reku, man tā ciela viņa ir virsū ielas cepures. Es domāju, ka ciela viņa ir tāds putniņš, kas māk tā gan lidot, gan nolaisties uz zemes, aiziet, apstīties to, kas viņai interesē, ja? Apstīties no dažādiem tiem redzes punktiem, vai ne? Un viņa tāds diezgan interesants putniņš, un es domāju, ka viņš arī ir iekšā manī. Paši pirmsākumi man bija mācījos Ogres meža tehnikumā. Biju vokāli instrumentālā ansambļa solists, un mums bija vadītājs Artūrs Mangulis. Viņš bija arī savu laiku Ogres mērs, tagad kaut kad nesen, bet viņš bija tāds cilvēks, kas mācījās konservatorijā, arī vokālistos pie Kārļa Zariņa. Un tad viņš arī mani aizveda noklausīties vienā reizē pie savu pedagoga ar domu, kad varētu būt, kad man tas ceļš izveidojās par operu dziedātāju. Ja. Bet Kārlis, es tikai tagad šajās dienās saprotu, kāpēc viņš mani nevis izbrāķēja, bet nu, viņš pateica, šim čalim ir viss iekšā. Bet viņš ir radīts aizstrādē, viņš nav operu dziedā. Nu, nevis tā, ka visu jau var iemācīties, ja, bet viņam ir tas redzējums kaut kur bišķi savādāks. Ja. Artūrs, viņš aizveda, jā, tur noklausīties. Un tad viņš man piedāvāja vienā vasarā braukt uz Vāciju ceļot un visu, var sakot, trīs mēneši
ceļojām pa Vāciju, muzicējām pa uz ielām, ja, un tad bija likās drausmīgākā pieredze dzīves, ja, kad tu esi saties cilvēkus un redzi un tās pilsētas un katru dienu citā pilsētā, un tad tu pilnīgi tā kā saka, katru dienu iepazīsti pilnīgi, kā saka, citu pasauli, ja. Un nestāstās. Lai cik interesanti, es dziedāju latviski. Bija lepnis ar to, ka es esmu latviets, un viņiem šķita interesanti. Ja. Skaistu prasās nedvēseli. Pie vakara. Pirmais tas ceļojums kā lielu muzikantu uz Vāciju sākās ar spēlēt cītaru. Un vāciešiem tas bija tāda neredzēta lieta, ja, pakalni cītars. Uz smutas ermoņikas, un tad iedomājies, ka Čalītis spēlē latviešu. Nacionālo instrumentu un uz viņu izpilda Hotel Kalifornija. Man varētu ir baigi interesanti. Te kā kuru dienu. Te ir iespējams no laika apstākļiem atkarīgs no cilvēku kaut kādiem iekšējām sajūtām un vispārējiem. Arī ļoti daudz no svara, man liekas, ar politisko, kas notiekās. Cilvēks saskatās televizoru, viņam ir slikts garīgais. Es tāpēc vispār telzonu savā mājā neturu, jo man vienkārši negribās tās negācijas dzirdēt, kas notiek ziņās un tamlīdzīgi. Man kā ielu muzikantam ir uzdevums izlauzties cauri viņu tām bruņām un atrast viņu to zelta sirdi. Tā arī. Un šā tad izdodās. Šā tad izdodās. Viss atvērtākie cilvēki ir. Neko mazie bērni, tie ir viss tīrākie un foršākie cilvēki pasaulē. Režim. Ežu ir plagiāts. Ežu. Jā. Kas vēl kāds karavīri dziesmas kaut kādas. Aizkala gubi viens sašauc strādnieks. Šitāda foksija. Sašauc strādnieks. Aizkala gubi viens sašauc strādnieks. Ar Sandri ir forši sastrādāties. Sandris man ir pēdējās divas dziesmas, ko mēs rakstījām. Tās mēs rakstījām pie Sandra studijā. Un Sandris ir tāds cilvēks, kas, jā, viņš ļoti labi redz, kas ir to smalko pasaulē. Un katrs jau mēs esam... Es saku, tāds ar savu auru, ar to, kas mēs esam pasaulē. Un Sandris ir tāds, nu, apbrīnojums muzikants. Principā jau
man man šeit visi muzikanti, kas ir muzikanti, visi ir ļoti apbrīnojami cilvēki. Paveicies ir ar cilvēkiem, ko es esmu saticis ļoti daudz, un ka no katra cilvēka ir ko paņemt, no katra cilvēka ir ko, kas ir, ka aizdomāties un saprast, jā, cik tomēr mēs visi esam kopā nu, saistītie. Nu, kā jau viņiem tur ordināli ir. Bet es viņu nēsāju sirdī sev. Jā, un tas ir tā, kad valsts, saknes, zeme. Mēs šeit esam visi, un galvenais jau tas, ko tu savā sirdiņā nēsā, tas jau arī tu esi. Un dziedā tādas dziesmas, ko tu zini, kad ir iets, kā saka, karā, vai varbūt kāds nav gribējis iet karā, bet viņš ir bijis ievilkts tajā visā. Un tās dziesmas, jā, viņas stāsta tādas skaistas stāstas, kas iet apakšā. Jā, jā man bija tās sajūtas, ka nu jā, atgriezies, dziedi tās dziesmas, jā, un kā saka, atgriezies tajā pašā šūpulī atpakaļ, kur ka tā dziesma ir radusies. Jā, tu iesēdies tajā šūpulī, tad tu saproti, ko tas karavīrs vai kā saka, kaut vai mājās palicējis, ko ir domājis ar to dziesmu. Tavas dziesmas skan arī SVH? Tas šā tad, jā. Un kādas sajūtas? Ai, dieniņi! Īstenībā jau ar tiem ierakstiem ir tā, ka principā tas jau ir ieraksts, jo tad tu esi ierakstījis dziesmu studijā un viņa ir, kā saka, nu, ierakstīts ir, kā saka, tāpat kā grāmatu tu uzraksti, tu jau vairs pēc tam neko mainīt nevari, jā. Jo ar laiku jau nonāca pie kaut kādām domām, būtu šajā vietā es kaut kā savādāk būtu darījis. Ja, iespējams, būtu kaut kāds cits vēstījums, jā, bet pa lielam ir tā, ka, nu, ja tu klausies savu ierakstu, tad ir tā, ka tu atgriezies tajā laikā, tajā vietā, kad tā dziesma ir tapusi, un protams, viņa, kā saka, tas tu saprast, pieņemsim, ka tu sēdi šūpolēs, bērniņas šūpolēs, apsēdies tā, tagad nu, jau pieaudzis cilvēks tajā šūpolēs, iesēdies, pašūpojies un atceries, ka tu pirmoreiz tajā šūpolēs sēdēji un šūpojies un tad izvērtē to laika starpību no tā laika līdz šai dienai, līdz šim mirklim, jā, un saproti, ar dziesmi gluži tāpat var ierakstu, ja, kad pieņemsim, tad tu iesaidies tajā sacerā šūpolēs un klausies, kāds tu biji tajā laikā, kādas bija tevas domas par pasauli, par visu. Es zinu šī asara piedāja, tai vasarai, kā tevi satiku es. Varbūt, varbūt,
Mana sirds tavai atbildēt spēs, bet tomēr, bet tomēr. Mana mīļa, vecīnu, vecīnu, mūsu sirds to atkārtos vēl. Oh, yeah! Vasara piedāj, tai vasarai, kā tevi satiku es. Varbūt, varbūt, mana sirds savai atbildēt spēs, bet to var, bet to amur. Mana mīļa, esīnu, esīnu, mūsu sirds to atkārtos vēl. Es mēģināju startēt arī dažādās televīzijas šovās. Jā, bet tas ir iespējams kaut kā tādiem, tādiem mazie ego, kas tur iekšā sēž cilvēkam, ja, kas varētu pamēģināt vai kaut kā tā. Startēts ir un katrā gadījumā es domāju, ka neko es arī zaudēju savā dzīvē nāsu, jā, arī, kad esmu startējis, vai pieņemsim arī, ja tu tiec, netiec, vai tas ir mazsvarīgi. Galvenais ir būt un parādīt pasaulē, kas tu esi un ka tu esi. Bet ir starpība, vai tev publikā ir varbūt 5 cilvēki, vai tev ir pilna zāle? Man nav starpība. Es varu kaut vai vienam kaut vai sev dziedāt, jā, bet kā saka, Imanta Kalniņa dziesmā bija viena dziesma, ar ko tu sācies, ar klusu vārdu, ar klusu zilbi. Ja? Un ir jāsaprot to, ka dziesma ir jāaizdzied. Ja viņa tevī sēž, viņai jāaizdzied uz āru tomēr. Jo, kā saka, man bija tas paša dzejolis, ja? Vēl dziesma ilgi raudās dziļi iekšā manī un klauvojas pie nevaramiem vārtiem, ja? Jo viņa laužās uz āru, viņa ir jāskan. Viņa ir jāskan un pasaulē jādzem, kā skan. Jau atkal reizos Cilvēks nedrīkst sev Vienkārši nedrīkst pateikt, es esmu gatavs, es esmu pats labākais, es visu mūžu esmu pie tā bijis, kad cilvēks mācās visu savu mūžu, un viņš nekad nebūs, tas ir tāpat kā teikā par Rīgu, ja? Saucējs sauc pie Daugavas, vai Rīga jau gatava. Ja Rīga būs gatava, viņa nogrims, un tas pats ir ar cilvēku, ja viņš sev iestāstīs, es esmu gatavs, es esmu ņemiet, tu sadegsi. Tas adeks un tas ir, ka tu izšausi savu pulveri un tev vairs nebūs, kur tiekties. Un būs tā kā saka, sadegšanas process, pašu iznīcināšanās. Es pieņemsim arī ar jauniešiem strādājot, mācot muzicēt, būt ar sevi un izprast sevi kā instrumentu. Arī tajos gadījumos arī es mācos. Es mācos arī no viņiem, jā. Mācos iespējams viņu, to izpratni par mūziku, par pasauli, par... Jo katrs cilvēks ir ļoti interesants, jā. Tas ir, kā saka, nekā brīnišķīgāk šajā pasaulē par citiem cilvēkiem. No, protams, arī par sevi nerīgs aizmirst. Jo tie izdegšanas procesi jau principā mākslinieki, viņam var būt katru dienu to aizējot gulēt, vakarā jūties izdziedājies un izlicis no sevis visu, un tad sākās tas izdegšanas. Bet no rīta tu pamosties, tu esi kaut to vai izveiks. Ja? Un kā saka, esi atzimis. Tas brīnuma putnes saucamais, laikam Fēniks bija, ka viņš kā bija pieaudzis, viņš sadega
tad no pelniem dzima par jaunu, jaunu cilvēku. Bet tas pats, kad arī nu, ir jāiemācās, jā, pieņemt kritiku, saprast sevi, tās kļūdas un strādāt ar sevi, turpināt strādāt un vienkārši neapstāties, bet darboties. Vēl Raimonda Paula dziesmā ir tā dziedās, ka sadedz savu balsi meklējot. Meklē, sadedz, atkal meklē, atkal sadedz, atkal meklē. Jā. Principā, jā, nu, cilvēks meklēs visu mūžu, es domāju. Mazāks, ka biju arī bija bail pie zobārsta iet, un tad zobārsta, lai man iedrošinātu, viņi saka, nu, davai uzdziedi kaut ko. Un tā es stāvēju, un nekādi kā bērns bērni atnāk pie zobārsta vienu, un tur ārstē, pārējiem rindā jāstāv. Un, tad, protams, dziesmi it kā viņi ir, nu, viņa palīdz pārvarēt bailes, ja, jo arī kara gājienos gāja dziedāju dziesmas, ja, un, var sakot, tiek aizdzīta tā bailīte projām. Jā. Un tad pilnīgi ir tāda gandarījuma sajūta, iesēdēs tam zobārts krēslā un vai cik forši. Ļoti patīk manam bērniem, jāsaka, darboties un saprast, kad es arī pats mācos. Es, kā jau teicu, es arī pats mācos. Mēs mācāmies kopā saprast skaņu, saprast pasauli, saprast sevi kā instrumentu. Saprast ģitāru kā instrumentu kaut vai, nu, primāri jau es mācu ģitāru, ja, bet te pašā laikā arī, nu, kā lai saka, ģitāra te pat ir uz vietas, ka tas instruments, viņš jau, nu, kā saka, viņš nav tikai stīgas korpus, ja, un tas grifs un viss pārējais, jo viņš jau tomēr arī ir tāds, kad viņam kaut vai piesitot kaut kur, jā. Ja, kaut vai tas stīgas, ja tu neesi, pieņemsi viņas apgriezes, arī tāds, ka viņas džinks, tie tas jau arī viss veido atmosfēru, veido skaņu, ja. Mēs šajā pasaulē nākam caur grēku. Sauc to, kā gribi, kā tev labāk patīk. Stiprs ir tas, kas pretī grēkam liek mīlestības spēku. Vai ne? Tā ir. Jā, tāds pasaules smiedarbība, labs, ļauns, slikts, labs, jā, un ar to mēs dzīvojam, un te tur jau ir tas pasaules krāšņums iekšā, jā. Es jūtos laimīgs, un saka, katra diena ir, kā saka, tu atrodi to laimi, un laimē tā seja ir mainīga, jā, it kā tu sevi piepildi, un tajā pašā laikā pēc kaut kāda momenta liekas, bet kaut kā taču pietrūkst, vai ne? Un tad tu saproti, kad būs taču citi mirkļi, kad tu kļūsi vēl laimīgāks. Saskatīt to, ka nu, būs taču labi, būs, kā saka, mums kaut vai Latvijai taču būs labi, mums bez ticības, bez kā saka, pašu iniciatīvas, bez nekā, mēs sēžot un īdot, mēs neko nesasniegsim. Mums ir jātic, mums ir jāiet, kaut vai dziedāt, kaut vai nezinu, būvēt mājas, kaut vai, nu, kā saka, tas viss ir vajadzīgs pasaulē. Un primāri jau ir vajadzīga tā ticība, ka mums izdosies. Mēs varam. Mēs esam stipri. Vai ne? Tieši tā. Pieskariena ar pieni caur mūri skriena. Pēc pavisam plosi no neistas vaina
Tumša pieskārien, ak pieni caur mūri skrien, atņemtiem zobiem.